Re, viss ēters ir te! Spēcīgā vētra šonakt izskalojusi vēl vienu vērtīgu atradumu Rīgas rīta buļļu pludmalē, kāda sena kuģa vraka daļu. Tas ir līdzīgs fragmentiem, kādi tika izskaloti vēl pavisam nesen oktobra sākumā un arī 2018. Gadā. Turpina Vita Anstrate. Šodien kāds vietējais iedzīvotājs, pastaigādamies gar jūras krastu Rīgā, pamanīja šīs visticamākādas sena kuģa izskalotās atliekas, ko varētu būt atklājis spēcīgais vējš šajā naktī. Un šis atradums jau ieinteresējis mūsu vēsturniekus. Rīta buļļu pludmalē un tās apkārtnē šis nav pirmais šāda veida atradums. Vairākus metrus garais fragments varētu būt no ozola koka. Un tāpat kā 2018. Gadā izskalotais vraks, tas savienots ar koka tapiņām. Rīgas vēstures un kuģniecības muzejā stāsta, šādi risinājumi raksturīgi ļoti seniem kuģiem. Kaut kas ļoti līdzīgs, vai ne? Kāds praks tika izskalots 2018. Gadā un arī tagad nesen. Un, principā, muzeja arī tas ieinteresē tieši šīm savienojuma vietām. Ja ir jaunie mūsdienu kuģi vai laivas tiek izskalots, tad šīs savienojuma vietas, tur ir šīs dzelzs, vai tapas, skrūves, naglas, ja? Bet ja ir koka tapas, tad tas varētu būt pats jaunākais 19. Gadsimts, vai arī tikpat labi arī viduslaiki un senāki laiki. Muzeja ekspozīcijā ir kāds kuģis, kura nogrimšana datēta ar 13. Gadsimta sākumu, un arī tam bijušas koka tapas. Bez uzmanības šo informāciju atstāt nevar, jo, ja pēkšņi tiešām vai nevēlāk veicot visu šīs ar dažādām metodēm pārbaudot, ļoti iespējams, ka varbūt tiešām var noteikt, varbūt tas atkal ir kaut kas sens. Muzejā atradumu sauc par vēl vienu dāvanu Latvijas dzimšanas dienas nedēļā un sola to bez uzmanības neatstāt. Vita Anstrate, Krišāns Leitis, Latvijas.